Mēs piedāvājam šobrīd strādāt, lai pavisam īsā laikā izbaudītu to sajūtu. Kas tad notiek, kad tu uzkāp uz vienas no pasaulē prestižākajām skatuvēm? Jūs būsiet šeit, un publika jums aplaudēs. Tāpēc mēs aicinām tevi no 11. līdz 13. februārim uz Spīķeru koncertzāli, kur norisināsies jauno orķestra mūziķu atlases konkurss dalībai Latvijas simtgades jauniešu simfoniskajā orķestrī 2020. gadā. Nāc, jo mums kopā būs iespēja radīt ko skaistu un neaizmirstamu. Piesakies!